not there. Pieteikt oficiāli, un te mēs pie bildes nofotografēsimies, jā? Cildinājuma raksts tiek piešķirts Latviešu vides aizsardzības un sabiedriskiem darbiniekam Guntim Jānim Eniņam. Valsts prezidenta kungs, laipni lūdzu jūs pasniegt cildinājuma rakstu. Milzīgs, milzīgs paldies par jūsu mūža darbu. Paldies jums! Paldies! Paldies! Man tāda sajūta, es jau laužos par firmu vārdu. Paldies. Jā, labi. Jā, varbūt vien.